Daudzu cēsenieku sapnis ilgus gadus bija pilsētas centrā esošo dienamu beidzot ieraudzīt koši baltā krāsā. Pirms pāris gadiem šo sapni beidzot izdevās īstenot, taču gan šajā pavasarī, gan jau pērn uz dienama sienām sāka veidoties koši dzelteni zaļi pleķi, un arī vairākās vietās sāka drupt nost apmetums. Notiekošais rada bažas arī baznīcas draudzei. Tās pārstāvis RTV ziņām stāsta, ka tuvākajā laikā esot iecerēts pieaicināt visus restaurācijas projektā iesaistītos, lai kopīgi apzinātu radušos defektus. Tas jārisina būvniecības speciālistiem, kas tad īsti šie ir iemesli. Un tāpēc mēs sauksim šo komisiju, beigsim, kas saka, fiksēsim visus šos defektus un tad attiecīgi meklēsim risinājumus. Certificēts būvinženieris cēsnieks Gins Šķenders uzsver, paveikto nevar uzskatīt par būvniecības brāķi, jo pašlaik nav veiktas nekādas ķīmiskās analīzes par mūros notiekošajiem procesiem. Viņš RTV ziņām skaidro, ka atjaunojot vēsturiskās ēkas sākotnēji daudz ko nevar paredzēt un nereti, pareizāko restaurācijas metodu iespējams piemeklēt vien darba gaitā. Diemžēl vēsturiskie mūri ir ļoti vienmēr faktiski mitrumu piesūcināti un ir nepieciešams laiks, lai viņus izžāvētu un faktiski, lai novērstu arī varbūt vēl mitruma tādu turpināšanos. Nu, mitrums visu laiku, teiksim, sienās, ja nav hidroizolācijas, vairs pamatiem tiek uzsūkts, biezi mūri. Cēsu baznīcas atjaunošana veica būvuzņēmums restaurātors. Tā valdes priekšsēdētājs skaidro, dzelteni zaļie plankumi, kas pavasaros un rudeņos veidojas uz ēkas sienām, ir aļģes, kas attīstās no dabā esošās bioloģiskās daudzveidības. Tajā pusē, kur saulīt viņas izdedzina, kad spīd, lietas noskalo viņas nost. Ēnas pusē ir daudz koku lielu, kam tur loģiski arī jāpaliek, un vējš šos te putekšņus citas lietas uznes virsū, viens otru baro, un tur ir laba, kā saka, augsne mitrā vietā, kur viņiem atrasties. Ēkas sienas šobrīd apstrādātas ar dabīgo kaļķi krāsojumu, kā paredzēts projektā. Mamais skaidro, esot piedāvāt arī citi mūsdienīgāki risinājumi. Mums līdzīga pieredze ir tepat Rīgā Jēkab katedrālē, kur absolūti identiska situācija. Un tieši tikpat tuvu koki un tieši tikpat zaļš kontrafors, tur laik pa laikam baznīca atļaujas viņus apstrādāt ar biocīdu, tas vienkārši to zaļumu atgrūž. Tas ir tādā ēkas, sauksim viņu par ēkas kopšanas vai tāpat kā jūs kurpes vaskojat. Bet tur, kur atslāņojies apmetums, pie vainas esot mitrums, kas aizvien atrodas baznīcas mūros. Es domāju, ka kaut kādā mērā viņš vēl migrēs, vai tas būs gads, vai tas būs divi, vai tas būs pieci. To mēs varam tikai minēt. Kaut ko es jums apsolīšu, tie būs tādi salti meli. Līdz ar ko, tur mums visiem jābūt pacietīgiem, un pēc laika šo te apdares slāni visdrīzāk, kad vajadzēs atjaunot. Baznīcas restaurācijas projekts neparedzēja ēkas mūru žāvēšanu. Restaurātori uzskata, ka šobrīd redzamie defekti nav radušies nekvalitatīvu veiktu darbu dēļ. Tāpēc kāds būs risinājums, lai ēkas fasāde tomēr būtu balta un cik tas galu galā izmaksās, rādīs vien laiks un spēja iesaistītajām pusēm savstarpēji vienoties. Lauri Jansone, Rēnis Žagariņš, RTV.